Sveiki atkal brīvdienās! Pieneņu pļavā ganās govs un lauku sētās iemītnieki rosās vasaras priekšnojautās. Bet pirms doties ārā vai uz laukiem, paskatieties, kādi jaunumi sarūpēti no mūsu puses. Šodien raidījumā skatieties. Uzzināsim, kāpēc asspalvaino takšu saimniekam jābūt valdonīgam. Ko Dagmāra Legante domā par šķirnes suņiem un krancīšiem? Ciemosimies uzņēmēja Jūlija Krūmiņa jaunajās laukumājās un iepazīsimies ar viņa suni Ansi. Noskaidrosim, kurš ķēpu video konkursa dalībnieks iegūs balvu Philips televizoru. Nežēlīga izturēšanās pret dzīvniekiem diemžēl nav reta parādība Latvijā. Viens no tās veidiem ir šaut pa neaizsargātiem dzīvniekiem ar pneimatisko ieroci jeb gaiseni. Pirms vairākā mēneša Jelgavnieka Jevgeņija 12 gadus vecais kaķis vakarā atgriezās mājās ievainots. Viņam maļenkā dvirečka bija. Такого размера. Кот с каждым часом становился все хуже и хуже. Ночью он начал вообще орать от боли, можно сказать, стонал. Мать отвезла его в ветеринарку. Там решили все-таки сделать ему операцию. В итоге достали пулю из воздушки. Diemžēl ģimenes mīlulis pēc operācijas vairs neatmodās. Viņa saimnieks vērsās ar iesniegumu policijā un ir nolēmis šo lietu tā neatstāt. Я решил активную кампанию начать по поводу того, чтобы ограничили продажу пневматического оружия, чтобы как-то снизить этот риск, и чтобы еще гибель животных она как-то стала намного ниже, чем она есть сейчас, и чтобы также люди не страдали. Считаю то, что если мы не будем просто молчать, а будем действовать, то можем что-то изменить. Vai tiešām šādi gadījumi būtu retāki, ja ierobežotu gaiseņu tirdzniecību? Pašlaik mazjaudīgos pneimatiskos ieročus drīkst iegādāties no 18 gadu vecuma. Taču likums arī nosaka, ka tos drīkst lietot tikai norobežotā vietā, kur jāierīko speciāls šaušanas stends. Šaudīšanās ārpus šautuves vai, piemēram, pa savu logu ir likuma pārkāpums, par kuru var draudēt pat brīvības atņemšana. Mēs jau nevaram aizliegt visus rīkus, ar kuriem ir iespējams nodarīt kādu kaitējumu. Mēs līdz absurdam varam nonākt šādā situācijā. Un līdz ar to ir jācīnās tieši ar to, lai tā netiktu darīts. Tie cilvēki, kas kaut ko tādu dara, viņi atradīs citus veidus. Policijai bieži gadās sastapties ar līdzīgiem gadījumiem. Ko darīt? Kas dotu lielāku efektu vai tas, ka tiktu vēl vairāk ierobežota šaujam ieroču pārdošana? Jeb būtu iespēja piemērot lielāku sodu, ja pastrādāts noziegums pret dzīvnieku. Protams, palīdzēt var arī pati sabiedrība. Ja redz, ka kāds šaudās kaut kur ar to pneimatisko ieroci, vai pie dīķiem, vai kaut kur savādāk māju logiem, tad ir jāziņo, un lai var policija rīkoties. Gandrīz katrs veterinārārsts ir saskāries ar šāda veida ievainotiem dzīvniekiem. Pirms diviem gadiem Ķekavas klīnikā nonāca mugurā sašautais keša. Viņam ir lode tādā vietā, kad viņu nedrīkst operēt, jo tad viņš vispār paliks bez kājām un viņas nekad neatjaunosies. Visādi citādi viņš ir dzīvespriecīgs, jautrs, diezgan atraktīvs kaķis. Ar homeopātiju un peldēm klīnikas darbinieki panākuši ievērojumu uzlabojumu kešas stāvoklī, un viņa izredzes staigāt ir ļoti lielas. Viņam funkcijas ir atjaunotas kājās. Viņš nevar viņas piecelt dēļ tā, ka viņam nav muskuļu masas, kas to var izdarīt. Muskuļu masu ļoti labi var uztrenēt, un viņa būs, teiksim, funkciju spējīga pēc 10-20 peldēšanas nodarbībām. Kešam nepieciešami arī ratiņi, kas palīdzētu nostāties uz kājām. Vai kāds tos nevarētu uzmeistarot? Un ja viņam ir ratiņi un viņš tās kājas atkal no jauna mācās kustināt pareizā virzienā, es domāju, ļoti intensīva darba un mēneši trīs vai pat maksimums pusgads, un viņš varēs ļogot, grozot, dāmiski dibenu arī paiet. Asspalvainie takši ir universāla medību šķirne, kuri lieliski dzinēji, bet mūsdienās tiek kļuvuši par uzticamiem ģimenes mīluļiem. Dzīvesprieks, enerģija, spīts un uzticība. Tās ir tikai nedaudzas īpašības no asspalvaino takšu krāsainās personības. Šķirne ir veidota speciāli medībām, lai šis te kažoks pasargātu suni gan no sniega, no sala, lai būtu šī te spalva uz sejas, kas pasargā rokot. Viņi vairāk ir kālu medības suņi, bet mūsdienās tiek izmantot arī asinsspēdām, tāpat arī kā dzinēji. Audzētāji saka, ka no izspalvainajiem takšiem atšķiras, protams, šīs te ūsas, bārda,
un arī amizantais izskats. Bez takša rakstura viņam arī esot nedaudz no terjera, īsts terjera spīts. Tāpat laikā viņi ir bezgala mīļi, ļoti pieķeras saimniekam. Mīlam spēlēt paslēpes ar saimniekiem, ir sevišķi kaut kur mežā noslēpties, ielīst kādā ālā, kaut ko pameklēt, kaut ko parakt. Jo viņi var sēdēt zem krūma, viņi var meklēt stundām ilgi, bet viņi nelīdīs no turienes ārā, jo tas liekas ļoti jautri, viņi spēlē paslēpes ar saimnieku. Kā jebkuri medību suņi, ir jārēķinās, ka suns ir ļoti aktīvs. Asfalvainajam taksim ir vajadzīga kustība un vieta, kur izlādēt milzīgo enerģiju un apmierināt savus mednieku instinktus. Kā liekas 15 minūtes rejot zvēru ālā, tā ir milzīga enerģija. Suns pēc tam nākamo dienu var visu nogulēt. Viņš ir kārtīgi notrādājies, jo viņiem jau nav tā saprašana, vai tā ir īsta āla, vai tā ir mākslīga āla. Viņš strādājis, viņš ir medījis, viņš jūtās varonīgs, ja viņš kaut ko ir nomedījis. Tas ir redzams šeit skrienot, ka viņam vajag nepārtraukt kaut ko meklēt, kaut ko medīt, kaut ko rakt. Un ja suns vienkārši tiks atstāts dzīvoklī, ar viņu nenodarbosies, tad tās būs, protams, izdemolētas istabas. Tas ir raksturīgs, ne jau tikai takšiem, bet ļoti daudzām medību šķirnēm. Ļoti daudzi satraucās par takša niķiem, mūžīgo rakšanu, bedrēm un sagraustām lietām. Ja suns tiek mācīts, tad roka tikai tur, kur ir atļauts. Ir suņi, kas neroka vispār nemaz. Mums no pieciem divas meitenes neroka, viņiem tas liekas kaut kas ļoti netīrs un nepatīkams process. Nu, negatīvais ir spīts. Tas nebūs tāds mīļš, mierīgs sunītis, kas saimniekam neteiks neko pretī. Tādēļ saimniekam ir jābūt kā vadonim, nedrīkst pakļauties sunim. Galvenais man, kas viņiem patīk, tas arī ir šis nešpetnums. Man patīk suns, kur es jūtu, lai viņš ir mājās, kurš var riet, kurš var skriet, kurš var spēlēties. Nevis vienkārši kā mēbeli gulēt, vai ne? Jā. Husky, Claire un Banjo piederēja neapzinīgam saimniekam, kurš no tiem beidzot atteicās, jo netika galā. Abi suņi ir gudri, klausīgi, bet ļoti spēcīgi un prasa pamatīgu nodarbošanos ar tiem. Viņi būtu vispiemērotākie tādam cilvēkam, kurš gribētu nodarboties ar suņu sportu. Un abus Huskyjus nevar šķirt, tad tie ļoti skums viens pēc otra, tik ļoti sadraudzējušies. Televīzijas seja Dagmāra Legante ar kārumiem un lielu kaulu padusē savam topošajam krustbērnam devās uz suņu un kaķu pagaidu mājām mežvairogos. Čau, Bobīši! Tevi forši, tu esi ārā no būra. Tu esi draugs? Tu esi draugs? Tu gribi pacienāties? Lūdzu! Dagmāra domā, ka apmeklējot dzīvnieku patvērsmes nevajag skumt, bet gan būt pozitīvi noskaņotam, jo šī ir tā vieta, kur suņi tiek pie jauniem saimniekiem. Jo vairāk droši vien par to runās par šādām vietām, jo vairāk arī cilvēki iedomāsies, ka nevienmēr jāskrien uzreiz. Ņem to sugu suni, var paņemt saucamo dvorteljēru, vai ne? Un viņiem noteikti ir, man liekas, labāks rakstur īpašības jums suņiem. Tu esi atbaigais cirkamā saimnieks, ja? Lai gan patvērsmē Dagmāra ciemojas pirmo reizi, viņa ir pozitīvi noskaņota un ir pārsteigta par dažādajiem tās iemītniekiem, jo pašlaik mežvairogos uzturas arī līgatnes lāču puikas. Kukim, tu esi mīļš vācītis? Tā. Huskijs? Jā. Bet īsts Huskijs? Ko tu tevi atstājuši, mazais skatīt? Par Dagmāras krustbērnu kļuva mierīga un nepamanīta suņu meitenīte bez vārda. Tev nav vārda, pats kā tu izties. Ar tev forši pastaigāt, redz, kā tu staigājies man. Nu, sunim vārdā jābūt ar R burtam. Tad, kad domāju tā piespiedu, tad bija pienena. Un tad, kad teši tā, domāju, kāda pienena? Roksī. Re? Es ir Roksī. Tāda Roksāna. Divi gadi, bet ir atrasta staigājiem ar sīksniņu. Bet cik var noprast, ka viņa ir bijusi droši vien piesieta kaut kur. Tagad jau tev ir labi, ja? Skaties, kāds tev ausis skaistas. Ausis šausmīgi skaistas. Es domāju, ka Roksijai vajadzētu tādu sirsnīgu, iejūtīgu, pacietīgu saimnieku, kurš varētu
viņā pamodināt tādu lielāku uzticēšanos un ļauties būt tādai, kāda viņa ir patiesībā. Es domāju, ka viņa ir ļoti drosmīga un sirsnīga jau tagad, bet atkausēt to ledu. Šito dāvanu es vedu speciāli savam jaunajam krustbērnam. Lūdzu. Nu, manējies jau būtu aprīši to uzreiz. Dagmāras ģimenē jau 3 gadus rosās rotveilers Rubens. Nu, tad viņš skaitās, ka viņš ir vecākā puikas Edvarda suns. Nu, un tad viņa pienākums ar viņu staigāt. Mums jau tāda ģimene ienāca vēl maz bērns. Un tad domāju, kā nu būs vai nebūs, bišķi tāds greizsirdība. Bet nu, no sākuma brīnījās šausmīgi. Šausmīgi brīnījās, bet tagad ko? Ļauj pat uzsēsties pičpaunā sev un uci. Nu, jāpanīk, tad vienkārši paiet tālāk. Nesen kopā ar vīru uzsākts luksus ātrumlaivu bizness, jo abiem patīkot ātrums un ūdens. Bet svarīgākais, protams, šobrīd ir jaunās mammas loma. Un man likās, ka esot mātei, tā ir tāda sajūta, ka nu, tas tā kā tu kad pirmās iemīlēšanās stādī, kad tu visu laiku esi nedaudz tādā priekā nezināmā un tādi taureņi tevi lido, jo katru rītu tev skrien pretī ar nu, tādu smaidu un ar tādu patiesumu tas bērns. Un viss meitenes, kuras es zinu, pat pēc bērniem ir kļuvušas interesantākas, sievišķīgākas ar to mazo mirdzumiņu acīs. Kurš man liekas parādās tad, kad sievietē ir bērns. Daudzreiz liekas, jā, nu, būs bērns, tad es nevarēšu to. Jā, ir jāplāno dienu savādāk. Jā, nevar varbūt tās tā rēķināties tikai ar sevi un ir jāplāno nu, gan rīts, gan dzīve, gan ceļojumi nedaudz savādāk. Es noteikti jūtu, kad ir nācis klāt. Nevis man kaut kas ir atņemts, bet man ir vēl vairāk nācis klāt. Brienamies pa pļavu, kas tā pilna ar matrēm. Man sauc Dagmāra Leganta un šī ir mana jaunā draudzene Roksija, un jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Raidījuma turpinājumā skatieties! Kā savās jaunajās lauku mājās Bauskā saimnieko uzņēmējs Jūlijs Krūmiņš kopā ar suni Ansi. Pirms pusgada aktieris Varis Vētra raidījumā Ķepos sirds aicināja dot mājas angļu buldogam Burgeram. Viņš bija atdots atpakaļ patvērsmē 2 reizes. Tomēr trešais saimnieks izrādījās Burgera laimīgā loze. Jūrmalniecei Svetlanai mūžā bijuši dažādi suņi. Vai Burgers piesaistīja savas neparastās šķirnes dēļ? Te jau varbūt nebija tieši pa to šķirnu, bet tieši pa to suni vairāk. Ievest mājās jaunu suni nav vienkārši, bet ievest nepazīstama šķirnes suni, tad ir jābūt gatavam uz daudz ko. Atvedām mājās, vīrs arī bija mājās. Nu, tad bija gan sunim laikam šoks, gan manam vīram šoks, jo suns ienesās. Nezin, ko paņem tur tās spēļmantiņas mazajai, tur kaut kādu bumbu viņš ir atradis tādu. Tomēr mamma darga, vai viņam visu laiku būs tādas emocijas. Pa šo pusgadu Burgers ir iedzīvojies, viņam ir savs režīms un cits vārds. Burger nu arī nav slikts vārds, ja? Bet viņam kaut kā, nu, tā kā mēs mājās runājām krieviski pārsvarā, nu tā viņš mums arī ir Borja. Borjam jaunajās mājās nācās sadraudzēties ar saimnieku jau esošo mīluli, 4 gadus veco krievu melno terjeru Gardu. Lielas mīlestības tur nav, bet viens otru cienā, jo mūsu tā lielā sunena parādīja, kas ir mājās saimnieks, ja, tomēr. Nu, un es domāju, ka viņš viņu pieņēma un tagad viņam kaut kādas tādas komunikācijas problēmas nav. Angļu buldogs ir slimīga šķirne, un kad Burgeru paņēma no patvērsmes, viņam bija smaga alerģija, kā arī elpošanas problēmas. Teica tā, ka viņam tā alerģija paliks uz visu mūžu, un ka varbūt arī tās tabletes vajadzēs, un regulāri vajadzēs viņu vest pie tā veterinārā ārsta, bet nu, faktiski tagad, nu nezinu, viņi tikai vedam nosvērties un nu, tā apstīties. Svetlāna domā, ka Burgeram palīdzējis atveseļoties jūrmalas gaiss un jauno saimnieku attieksmi.
domāju to, ka viņu jau tā kā divas reizes nodeva, laikam smadzenēs arī kaut kas atliekās. Es domāju, ka viņš ir atgājis. Problēmas tādā ikdienā, nu, godīgi sakot, es neredzu. Tagad Burgers ir dzīvespriecīgs 5 gadus vecs suņu puika, kur lielākā vājība ir gumijas bumbiņas. Tās viņš košļā līdzīgi košļājamajai gumijai. Viņš vēl tāds, tā kā, tāds bērns tur iekšā, viņam patīk kaut ko, nu, te ko graust, jā, bet, nu, košļāt, jā. Saimnieki pieraduši gan pie tā, ka Borja ēd kā maza cūciņa, gan ka viņam kā bērnam jānoslaukas iekalas, gan pie tā, ka viņš pamatīgi krac. Pierot jau, jā, tu vīrieši arī krāc. Svetlanai nereizi nav ienācis prātā nožēlot savu lēmumu pieņemt Borju. Viņš ir kļuvis par tādu pašu ģimenes mīluli kā Gerda. Viņš ir savdabīgs. Viņš ir neatkarīgs. Jā. Viņš ir vienkārši suns un es domāju, ka viņam cilvēks arī ir vajadzīgs. Mēs viņu vienkārši pieņēmam un viss. Šis glītais melnbaltais suns ir atrasts Kauguros. Viņš ir dažus gadus vecs, žiperīgs un aktīvs rēģējs. Tādēļ pat iedāvāts par dziedātāju. Ja pilsētā šī rakstura iezīme nedar, tad laukos par to var sunim tikai pateikties. Puikam ļoti gribās arī pa dienu kārtīgi izskrieties. Varbūt tiešām kādam lauku mājas saimniekam vajadzīgs šāds asistents. Tikai pirms pāris nedēļām Līzītes dzīvē ienāca viņas aizbildņi – baletdejotāji Elza Leimana Martīnova un Raimonds Martīnovs. Bet nu jau viņa dodas uz savām jaunajām mājām. Līzīte tika atrasta Garkalnē. Sākumā mīlīgā suņu meitene nav uzticējusies cilvēkiem un nav laidusi nevienu klāt. Margarita Caune ievēroja Līzīti jau pirms kāda laika, kad kopā ar dēla ģimeni apmeklēja Patvērsni. Margaritai Līzīte iepatikās uzreiz. Bet to, ka tas ir viņas īstais suns, viņa saprata, kad noskatījās ķepa uz sirds. Runa varbūt varēja būt tikai par bezšķirmes suniti. Kas Margaritas kundzi piesaistīja pie šī sunīša? Un mēs to Līzīti izvēlējāmies, kad nemāku pateikt. Pat tā galviņa, i viss viņam tāda, uzreiz tāda mīlība. Līzītes mājas būs Ķengaragā, kur viņa ar Margaritas kundzi varēs doties garās pastaigās. Iespējams, nākotnē Līzītes vārds mainīsies, un tā būs Zuzīte. Es sev ņemu kā draugu un kā ģimenes locekli, lai es man būtu vienmēr mājā, mēs būtu divatā. Spaiks ir suņu puika labākajos gados un ļoti alks draudzēties ar cilvēkiem. Taču to nevar teikt par citiem suņiem un kaķiem. Šī sabiedrība viņam nav tīkama. Viņš ir vidējos gados mierīgs, klausīgs un nav īpaši aktīvs, tāpēc varētu ļoti labi sadzīvot ar kādu vecāku cilvēku, kuram viņš būtu vienīgais mīlulis un uzticams draugs. Uzņēmējs Jūlijs Krūmiņš šovasaru pavadīs savās jaunajās lauku mājās Bauskas pusē. Pirmā vasara kopā ar saimnieku būs arī viņa suņu puikam Ansim. Es, ko atbrauc no Rīgas, atvedi tevi našķījā, neko našķījā atvedi. Nu, skaties, apā. Nu, našķis, jā, jā, skaties, nu. Kas tas ir pa kauliņa, nu, Ansi, kur tu nesīs to kauliņu? Cienasts pieder tikšanās rituālam, bet viņu pirmā tikšanās noritēja dzīvnieku patvērsmē, no kuras Ansis tika pirms pusgada paņemt. Krūmiņa ģimene tur ieradās kuplā pulkā un par suņu izvēli jāpateicas mazdēlam. Tas bija vairāk no mazā Jūlija. Man mazdēl viņam 10 gadiņu vai ne, un viņš piegāja klāt un abdivi bija riņķi, viņi nogāza viņu pat zemē.
Ja, un tā, o, viņš saka šitas te. Pusgada laikā 4 gadus vecais Ansis iedraudzējies ar veco Minku, daudz ēdis un kļuvis 3 reizes lielāks, kā arī apguvis savu teritoriju, kas viņam jāsargā. Pēc rakstura gan izrādījies liels un miera Mika. Es viņu atvedu, iekšu viņš ieskara istabā, ja. Es nezāku Ansi, ja. Es saku, tev es paņēmu šeit, lai sargātu māju, ja. Lai skatītos zilo, ja vēl kārtība, bet istabā tu nedrīkst nākt. Ja. Nākošo reizi viņš apstājas pie durvīm un nenāk iekšā. Saprotiet, kā viņš saprot to, viņa runā, viņš saprot tev. Anša dzīvoklis ir ērta, silta suņu būda. Jūlijs Krūmiņš atceras, ka bērnībā arī mēģis izmantot šādu patvērumu. Kad es kaut ko biju izdarījis un kad mamma man, teiksim, gaidīja ar pātagu, kad vajadzēja man ritīgi, teiksim, tā nopērt, tad mums arī bija tāda būda, bet mazāk bija. Tad es tais suni biju noslēpies un gaidīja, ka mamma dusmu pāries. Dzīvnieku klātbūtne un mīlestība viņam bijusi kopš bērnības, kas pagāja īstā lauku mājas vidē. Tāpēc arī mēs šeit Bauskā nopirka. Ja? Man kaut ko trūks lauk, trūks siltumnīca kaut kur, kuros automāti zauzināt savu kaut ko. Tagad augļu dāzēs, kas sastādīja, teiksim, šeit apmēram, kad 40 koks dažādas. Ja? Savu lauku māju uzņēmējs izdēļojas nevien ar augļu dārzu, bet arī komisku skulptūru – pigu, ko atvedis no Austrālijas. Tā ir vēsts tiem, kas krietni sarežģīja viņa kompānijas Mantesas pārdošanu pirms dažiem gadiem. Es iedaudzies, domāju, tas ir touch force, un parādīt viņiem visiem, teiksim, ka es tāpat tās, teiksim, es varu pārdot, bet bot viņiem visai, teiksim. Un kā sakā, cepulis teiks, teiksim, es biju varens un es būšu varens. Austrālijā Krūmiņš nodzīvoja visu ziemu un ir dzīvojis arī iepriekš. Šis tas novērots arī mājas mīluļu jomā. Es neesmu redzējis nevienu kaķi, nevienu suni klīstam pa ielu. Tur mašīnā atvedās siksniņu, uzved lielā laukā, viņam birstīt līdz, kulīt līdz, tur bumbiņas pamētā, viņš tur paskien kādu pusstundu, un viņš savās to sūdiņas, tur blaks ir speciāli kastīti, izber ārā, mašīnā iekšā un projām. Anša saimnieks viņu arī radina pastaigāties pie pavadas, ja nu sanāk kādreiz iegriezties pilsētā. Tiesa, tad Ansim jāpacieš Jūlija Krūmiņa neiztrūkstošais atribūts – cigārs. Ja viņš pienāk man tuvāk, es mēķēju, ja, tad viņš nospruģies lājās un aiziet malā, ja, ja nepatīk. Bet nu, tagad, laikam, viņš man nav redzējis nedēļu, tāpēc tagad viņš cieši. cieši, tās dūmas. Ko var darīt? Nu, saimnieks tāds ir, ja. Neskatoties uz saviem trūkumiem, Krūmiņš atzīst, ka viss labais viņam ielikts bērnībā. Un arī viņš to cenšas ielikt nākamajās paaudzēs. Es no paša sākuma mēģināju tos dzīvnieks saviem bērniem, mazbērniem iegādāties, lai viņi ir mājās, jo tas dod tādu labestību. Tas dod tomēr tādu, vai nekad nenodar ļaunu, vai ne. Jo cilvēkiem jau neko nevajag. Cilvēkiem jau ļoti parasta formula. Man ļoti parasta formula dzīvē, kad nedar cilvēkam to, kas tev nepatīk, un viss. Mani sauc Jūlijs Krūmiņš. Šis ir mans draugs Ansis. Jūs skatieties raidījumu Ķepa uz sirds. Mūsu konkurss Ķepu video ir noslēdzies. Paldies par jūsu lielo atsaucību. Esam saņēmuši jaukus video teju no visas Latvijas. Padarīt slavenu savu mīluli bija gatavi ne tikai suņu un kaķu saimnieki, piedalījušies arī papagaiļu, sesku un citu mazo dzīvnieku īpašnieki. Kā ierasts, laimīgo uzvarētāju noskaidrosim izlozē. Šajā reizē mums palīdzēs mūsu raidījuma varonis, asspalvainais taksis Sakura, ar savu asistentu Tomu. Un tā, uzvarētājs ir... Un balvu televizoru Philips saņem... Juris Rutkis! Apsveicam! Aicinām jūs izmantot vasaru, lai iemūžinātu mīluļu smieklīgās izdarības, jo Ķepu video konkurss ar vērtīgām balvām turpināsies jau rudenī. Veiksmi jums! Kādā aprīļa dienā cilvēki iecavā redzēja, kā aizbrauc mašīna, atstājot ārā izkāpušo sunu uz ielas. Dobis šķiet šķiršanos no tādiem saimniekiem nemaz nepārdzīvo, nav tā vērti.
Viņš ir tikai gadu vecs, enerģisks un draudzīgs suņu puika, kuram vajadzīgs atbildīgs saimnieks, kas viņu nevien nepametīs, bet arī iemācīs tam labu uzvedību. Nu re, arī šodienas raidījums pietuvojies beigām. Pēc nedēļas tiekamies atkal, un tad jūs gaida patiešām lieli pārsteigumi. Nākamajā raidījumā skatieties, kāpēc hokeja treneris Oļegs Znaroks fano tieši par kaķiem. Mēs dzīvē lāc, tik tu droši vien pēdējo reizi redzu. No pirmo noteikti. Nē, viņš negrib to, ko es dodu. Jā, tu gribi pakačķēties, es zinu.